Labvakar. Sveiki. Esat atgriežies mājās, ir padarīta darba sajūta? Es domāju, ka ir un varam braukt mājās, kad nav, ka mierīgi var iziet ielās un nav nekāds, tā kā, es pat nezinu, ka skatītāji nav neapmierināti ar rezultātu, ka visi redzēja, ka mēs cīnījāmies katrā spēlē un atdevām visu, kas mums bija. Iepriekšējos gadus ir bijis tāda sajūta, ka tu ej un tev liekas, nu, cilvēki skatās uz tevi savādāk. Varbūt ne kopsumā pa pagājušajām sezonām tas varbūt vairāk saistībā ar Dinamo, ka tā sezona negāja vai neiet, tad visi apmēram zina tos hokejists un tad bija tā, ka uz tiem hokejistiem jau skatās tā kā negatīvu acu. Pirms čempionāta es ceru, ka šis čempionāts ir atkal atgriezis to hokeja euforiju un arī tas palīdzēs Dinamo un cerams, ka atgriezīsies cilvēki tribīnēs un arī Dinamo labi sekmēsies nākamajā sezonā. Šajās pāris dienās izjutāt kaut kā arī uz ielas veikalā to, ka cilvēki nāk un saka paldies? Un arī pilnīgi visur, kur tu gandrīz ir šodien sēdēja bankā un sieviete saka, vau, Malači, lielis nospēlēt. Grāmatvedi saka, vau, Malači, neviens neticēja, vajag visu atgūt to ticību hokejam un skatījāmies un katru spēli un atbalstījām. Tā kā atgūti kaut kāda, teiksim, tā ticība hokejam atpakaļ, eiforija ap hokeju, kā tas bija agrāk. Atlaidīts ar kaut kur dabūjāt jau? Tā, bijām aizgājuši uz baru. Bija cilvēki, kas uzsauca aliņu pa brīvu, tā kā tas viss pozitīvi. Laižam pirmo video pasaules čempioni Zviedri. Šī bija grūtākā spēle pret viņiem, zinot to, ka tie ir pasaules čempioni? Man personīgi laikam nelikās, ka tā bija grūtākā spēle. Nezinu, rezultāts jau nebija tik liels. Man kaut kā viegli viņi vedās tā spēle. Varbūt Robertam bija savādāk. Man likās, ka mēs ļoti labi spēlējām un kad nebija nemaz tik daudz viņiem tie momenti, kā tas varbūt likās no... Tiešām labākā komanda čempionātā viņi bija? Es domāju, tas tā grūti pateikt, jo turnīrs jau, teiksim, garš, tās 7-8 grupām, pēc tam vēl play-off spēles. Un turnīrā kas ir svarīgākais? Svarīgākais ir progresēt no spēles uz spēli, ka komanda progresē un uzrāda labāku spēli un progresē kā komanda visos komponentos un galvenais arī netraumēties. Tad, teiksim, šogad mēs izdarījām abus, mēs progresējām kā komanda, bet mēs arī traumējāmies un varbūt tas bija tas, kas mazliet mums pietrūka tieši spēle pret Zviedriju. Ja mēs skatāmies pārbaudu spēļu ciklu 0-9, jā, tas skaidrs, bet bieži vien komandas dažādas izlases izvēlās to pēdējo pretinieku, nu, lai kārtīgi var sajust to uzvaras garšu. Būsim atklāti daudz runā, jā, galvenais uzdevums nosargāt vietu elitē un tā tālāk. Jūs arī to arī teica, ka cer uz ceturtdaļu finālu neskatoties to, ka kāda bija tie pārbaudu spēļu iznākumi, bet tā sajūta dodoties čempionātu, ka ir virmotāts arī, ka jūs zināt, ka jā, ka mainījās sastāv daudz jaunie spēlētāji, kad bija notika eksperimentēšana, noķert to sajūtu, aizmirst tos visus zaudējumus. Tas bija viegli? Es teikšu tā, ka es neteicu to, ka es ceru. Es teicu, ka mēs ātrāk vēlāk tur nonāksim, un es tam ticēju, un es zināju, ka tā būs. Bet, ja runā konkrēti par šo čempionātu, viennozīmīgi viņš bija grūtāks nekā pagājušajā gadā, jo, ja paskatās pagājušajā gadā, kā aizgāja čempions, 3 uzvaras pēc kārtas, un tāda eiforija, un visi, ka pa sviestu, un tad arī minimāls zaudējums no Zviedrijas, minimāls zaudējums no Amerikas. Un tad tā pēdējā spēle, kur šogad mēs vinējām Dāņas, pagājušajā mēs mainījāks Vāciju neapspēlējām. Bet atkal, ja atgriežās pie tām 9 zaudējumiem pārbaudas spēlēs, tad visi jau zināja, kad nespēlēja top sastāvs, kad nespēlēja, kad kādi čaļi bija traumēti, ka tikko, teiksim, arī par tās pēdējā spēle par tā Kanādu, kad čaļi atgriežas tikko no traumas un vēl nebija saspēlētība nekāda un daudz, teiksim, Elvis Ķēniņš un vēl daži laikam pievienojas tikai tikko vēl nebija pievienojušas, tā kā visi zināja to, ka ja mēs sanāksim kopā, ka mums pēc iespējas ātrāk jāizveido tā ķīmija, lai mēs esam gatavi čempionātam. Ķīmija veidojās ģērbtuvē un ap to, ko Hartlīs tev kā kapteinim teica? Kas bija tie tavi uzdevumi? Kas notika tur? Tu kā kapteins, tu visu redzēji? Pa lielam to, ka es būšu kapteins, to es jau zināju kādu brītiņu iepriekš. Mums bija bijusi saruna ar Hartlī un viņš teica to, ka kad sanāk no jaunais, jau ielic tādā veterāna čībās un ka tev jābūt gatavam atbalstīt jaunos, ka sastāvs būs jauns, perspektīvs, un kad viņiem vajag piemēru, viņiem vajag kādu pēc kura līdzināties, un ka mums tiem, kas čaļi bija vecāki, mums bija ārā tas piemērs jauniem džekiem, lai viņi neapmūstās pirmajās spēlēs. Kā brālis rādīja? Ko viņš darīja ar to reāli? Ballīte bija, nezinu, kas bija? Atcerties tagad pamēģināt. Meta nūja pret sienu, tad, ka vajadzēja vai kas? Roberts vienmēr ir bijis. Piemērs, viņš vienmēr gatavojās, un ir ko, te teikt, man tieši kā jaunam džekam ir kur skatīties.
Tiešām viņš katrai lietai pievērš niansīti, uzmanību katram mazākai sīkai detaļai, lai būtu gatavs spēlē. Un tas varbūt jauniem spēlētājiem ir tā neprofesionālitāte, nav pilnībā tik liela, kad var redzēt uz viņu pastoties, ka viņš ir profesionāls, kā viņš gatavojas spēlē, un kā viņš attiecās, un kā viņš gatavojas spēlē iepriekšējās dienās. Tas ir forši, kad ir tāds līderis, uz kuru skatīties un tiešām no viņa mācīties. Klau, paskatīsimies jūsu ģērbtuvi, tā atmosfēra tur. Katru spēli bija, varētu teikt, tāda vienāda, tu kā kapteins var pateikt, vai nu, atcerēsimies to spēli, man liekas, pret Somiju tas bija pēc tam, ka tu teici, ka mums jābūt vienotiem ar jūsu soliņa, tu biji tāds nedaudz aizsvīlies. Es teikšu tā, ka varbūt tas rezultāts viennozīmīgi neatspoguļo to spēles gaitu, tur nebija 1-8, tur teiksim 2-4, 2-5 varbūt maksimums, bet tā spēle mums vēl pozitīvi ietekmēja un mēs sagājām kopā kā vēl labāks kolektīvs. Un izveidējām to ģimeni un reāli saprunājām nākamajā spēlē mums. Un nākamajā spēlē mums bija dzīves beņķītes un katrs atbalstīja viens otru. Un, ja ir dzīvība uz beņķīšu, tad arī būs dzīvība uz laukumu. Tāds ir hokejs. Tu jau pieminēji to Dinamo faktoru. Tu pieminēji pasaules čempionātu iepriekšējo pieredzi, kad līdzjutēji ceri komandai nesanāk. Tas pats Dinamo nav, pasaules čempionāts nav. Kas šogad reāli mainījās? Kas bija tas, ka jūs aizbaudzētos čempionātu un spēlēji? Tu vari pateikt trīs lietas? Pēc sajūtām vispār likās, ka pagājušajās čempionāts bija vieglāk. Jo mums bija tās trīs uzvaras un viss gāja pēc, tā kā pa sviestu. Bija tā pēdējā spēlē Vācija, kur mēs minimāli zaudējām bulīšos un netikām tajā ceturtdaļfinālā. Tādā ziņā jau scenārijs ļoti līdzīgs. Mums bija atkal pēdējā spēlē Dānija, kas vinē tie tiek iekšā. Bet, ja runā konkrēti par šo čempionātu, tad mums bija jāprogresē kā komanda. Tas bija numur viens. Un to mēs sapratām, ka grafiks nav tik viegls, varbūt kā, tik pateicīgs kā pagājušajā sezonā, ka būs no spēles uz spēles jākļūst labākiem. Bet kā tu var pārslēgties? Sezona Dinamo slikta. Kā tu var pārslēgt to citu? Tev nāk labākās izlases, labākās komandas. Izlasē jau viss pilnīgi savādāk. Jauni treneri, jauna atmosfēra, savādāk džeki. Tu pārslēdzies, ir jaunas kaut kādas emocijas pozitīvas, kādam varbūt negatīvas, bet nu, visticamāk jau pozitīvas, jo ir jaunas pārmaiņas, jauns treners, jaunas sejas. Tas tā kā vienkārši emocionāli tev paliek labāk un tu gribi kaut ko. Tas tā kā katru reizi, ja tev bija slikta sezona, tad izlasi tas jauns starts. Tev ir sev iespēja pierādīt sev pa jaunam. Tas, kas svarīgākais uzraksts ir nevis uz aizmuguši, bet uz priekšu, arī nostrādā? Bet tas jau jebkurā. Jebkurā vietā. Jābūt ir galvenais kāds logo tev priekšā. Bobs Hartlīs, viņš, man liekas, jau pirmajā gadā teica, ka man ir svarīgi, ka mana kabineta durvis vienmēr ir vaļā un ka jebkurš spēlētājs var ienākt un ar mani aprunāties. Jūs esat tā iegājuši, tā pirms treniņa vai pēc treniņa klāvu, kaut kur kaut kas buksē, vai es nejūtos tā? To vienmēr viss treneris saka, ka durvis ir vaļā un droši var nākt prasīt un jautāt, jo nu, jā, ja tu kaut ko nesaproti un dēļ tā, ka tu kaut ko nesaproti, ielaiši kaut kādu izšķirošo galu, tad treneris to nevarēs sev piedot. Es domāju, ka jā, ka treneriem durs vienmēr bija vaļā un, teiksim, es uzreiz izjūtu to starpību tiem čaļiem, kas bija jau otro gadu pie Hartli un kas bija pirmo, kad viņiem bija grūtāk iet kolektīvā un saprast prasības. Tādā ziņā, es domāju, arī man un Richardam bija daudz vieglāk, ka mēs jau pie viņa bijām bijuši to čempionātu un tu plus mīnus zināji visu, ko viņš no tevim gaida. Bet viņš arī ir uzsvērs to, ka viņš grib jebkuru no spēlētājiem iepazīt arī kā cilvēku, nevis kā hokejistu. Un kādas ir tās sarunas? Viņš tiešām grib zināt, kā sauc sievu, cik bērni, ko bērnībā es darīju, un vai jūs pa viņu arī uzzināt daudz vairāk nekā mēdī? Jā, protams, tas bija pirmajā gadā, viņš ļoti indāli gāja katram cauri un prasīja. Viņš bija ļoti pārsteigts, ka visi jau precējušies, ka visiem jau bērni, tas viņam likās tā ļoti pagru, varbūt. Viņš teica, ka Amerikā, Kanādā tas nenotiek, bet jā, viņš arī dalījās ar savu pieredzi. Kāda viņam ģimenes stāvoklis to, ka viņš pirms čempionāta kļuva pa opi, tā kā viņš arī savu mazmeiti maz nebija redzējis un ka viņš arī ļoti gribētu būt ar viņu, bet mums ir uzdevums, mums ir misija, jāizpilda uzdevums. Man ļoti interesē parasti tās Hollywood scēnas, kas parasti ir skaistās dokumentālās sporta filmās. Jūs, čaļi, esat dabūjuši sev pretinieku uz Zviedriju, ejot pret spēli pret Zviedriju. Kas ir Hartlī uzrunā? Ko viņš saka? Kas ir tas, kas, ko mēs varam nekad nedzirdēsim, bet apmēram, kas ir tas, ar ko viņš, viņš laida jūs cīņā? Nav jau ko zaudēt tajiem spēlēm. Tā bija lielas no galas tā galvenā ideja. Tā arī bija. Galvenais tas, ka mums nav ko zaudēt, mēs varam tikai iegūt. Un, jo, ilgāk, jo, ilgāk, jo ilgāk rezultāts būs vienāds, jo mums labāk, jo mums nav spiedien. Tas pats bija spēlē ar Dāniju.
kad es esmu bijis tajās spēlēs, es biju laukumā toreiz, kad francūži izskrēja nulē Prāgās čempionātā, var iemest golu, mēs būtu B divīzijā. Ja? Tādā ziņā mēs gājām ar Dāniju, mums jau vairs nebija ko zaudēt, mēs varējām spēlēt un izbaudīt to spēli, jo tu vairs necīnies par kaut diskrišanu, kad viena kļūda var būt lētā Latvijas hokejam. Tu gāji un izbaudīji tās spēles, un es domāju, ka es visiem čaļiem, kā kapteins, mēģinu to pateikt, izbaudiet šo spēli pret Zviedriju, jo tas ir tas, kāpēc mēs atbraucām. Te mēs gribējām būt ceturtdaļu finālā, un es domāju, ka visi čaļi to arī izdarīja. Es dzirdēju, ka Edgars Gaross vairākas reizes no Hartlija dabūjis tā kārtīgi dzirdēt dažādas vārdus, jo Hartlijs aizstāvēja visu no žurnālistiem, pēc iespējas vairāk jūs turēt kopā un lai nenogurdina tā tālāk. Pret hokejistiem arī viņš dažbīd ir tik skarps kā pret Garossu? Viņš ir pedants un ļoti prasīgs katru dienu uz 150%. Tu nevar būt šodien uz 90-95%. Tev kādu dienu ir 150% un nianses ir, ka, teiksim, ka jāstāv ir šitā krūzītei vai glāzītei un šitā, un ne savādāk, un tev tas ir jāatceras, un kādu dienu tev tas jāaizpild, un tikko glāzīts stāvēs mazliet ne tā, viņš tev prasīs, kas tev notiek. Mēs to esam mācījušies, atstrādājuši treņos, tev tas ir jāaizpild. Es savukārt dzirdēju pirms treniņa moments, kad pieredzējuši spēlētāji teica, nu, ja es varbūt nemāku līdz saviem 30 gadiem to iemācījies, tad es darīšu to automātiski spēlēs. Nu, tad daudziem bija grūti pārslēgties. Viņš tiešām ir ļoti prasīgs un nav svarīgi, cik kāds ir vecums, vai tas ir vecākais komandas spēlētājs, vai tas jaunākais, vai tas ir līderis, vai tas nav. Viņš tiešām no katra spēlētāja prasa tās lietas, tās nianses, tās mazās detaļas, un ja tu neizpildi, viņš tev iedos. Bet jums pašam personīgi katram ir bijusi kaut kāda tāda lieta, no ko grūti pieņemt, ka pieredums ir darīt? Kā treneri, teiksim, kad tu aizie pie jaunu treneri, teiksim, katram ir savas sistēmas, savas redzējums. Un, paiet laiks. Tu glāzi tikai nolies pareizi, ja? Paiet laiks, kamēr tu pierodi pie tā un tu spēlē jau vairs nedomājot, teiksim, arī tās pārbaudes spēles sākumā, kāpēc nevedās, jo daudz čaļi bija jauni, kas nezināja viņu sistēmu, nezināja viņu prasības, un tad ir tā, ka tu slido un tu domā tā, kur man bija jāsado, kas man bija jādara, kamēr tas ir iekšā, nekas rezultāti nebūs. Tāpēc vislabāk ir, kad tev ir kājas skrien pašas, tad tev laiks ir galva domāt. Un tad tu jau esi visu izdomājis, un tad arī aiziet tā spēle. Labi, rādam skaistos rezultātus būtībā jūsu izpildījumā, jūsu gūtie vārti pasaules čempionātā, un varēsim arī izbaudīt vēl vienreiz par pašu jūsu sniegumu. Ja jāliek kā vidusskolā atzīmes, kādu liktu, Rihard? Kāds bija čempionāts? Desmit daļa sistēmā, pieci. Kādā sistēmā? Pieci? Desmit, protams. Nu, vienmēr ir kur augt, nu, teiksim tā. Nu, galvenais jau hokejs beigās ir komandas sports. Un uzdevumu izpildījām. Es drīzāk vēlāk tev atzīmu, tu man, tā būs godīgi. Nu jā, lai Roberts saka. Teiksim, es varētu nokomentēt Rihards spēli to, ka viņam šis bija otrais čempionāts. Es redzēju, ka viņš spēlēja pirmo, un otrajā viņš jau bija daudz pārliecinātāks par sevi. Un pirmajā čempionā tieši no brāļa piespēles gūsos pirmos vārtus pasaules čempionātā. Un tā bija pārbaudes spēle. Pārbaudes spēle. Jā, un es Rihardam liktu starp teiksim, septiņa plusu, jo bija ātrs, agresīvs, daudz, teiksim, centās spēlēt fiziski, un tieši tas bija varbūt tas, kas mums pietrūkties pārbaudu spēlēs, ka mums nebija tik ātru un kustīgu un agresīvu uzbrucēju. Nu, pataupīt to enerģiju uz īstajām spēlēm. Nu, tagad tev jādod atbildi par braču, kā ziet, mēs rādām viņa moments no pasaules. Es baidos kaut ko komentēt, sādāk pēc tam vēl dabūšu. No kapteiņa, jā? Nezinu, nu, es uzskatīju to, ka, nu jā, nu, es nezinu, ko komentēt, nu, es tāds baigies, neesmu Roberts vairāk profesors. Bet jums bērnībā arī bija tā? Es pats par sevi varu pakomentēt. Pirmkārt, pats bija ļoti priecīgs un gandrīts, ka vispār sanāca atbraukt uz čempionātu, jo sakarā ar garu un grūtu sezonu līdz pēdējiem mirklim vispār nezināju, vai braukšu. Un dažas dienas pirms pārbaudes spēlēm Slovākiju tikai sāku trenēties, un es zināju to, ka es uz čempionāta sākumu nebūšu labākajā formā, tāpēc centos ar katru spēli spēlēt labāk un justies labāk, un es domāju, tas lielam arī izdevās. Un galvenais arī šogad, teiksim, ir runā par komandu kopsumā, kad katrs pieņēma savu lomu, kādu viņam bija atvēlēta, un nebija nekādas domstarpības ģērbtuvē. Viens spēlē vairāk, viens spēlē mazāk, un tas pats svarīgākais bija, kad katrs pieņēma savu lomu un izpildīja savu uzdevumu. Latvijas sportā brāļu tandēm ir daudz, un Dikti, Dukuri, Šici, Redlihi, un tā varētu turpināt un turpināt. Jūs bērnībā, kāda bijāt bērnībā? To var arī redzēt kaut kādā sancensībā uz laukuma. Protams, jums ir komandas spēle, bet tomēr, nu, un kā jums kaut ko liekas? No,
Ko? Kā jūs Benimam bija? Es domāju, tu daudz vairāk dabūji no viņa iekšā. Bet tu trakāks. No manīm riktīgi. Es kā vecākais brālis, es jaunākiem pār nevaru nodarīt. Tikai. Bet tu esi tāds nosvērtāks, to arī uztabēt, ka iemet golu, tad tur lido bortā priecīgs. Zin, tā kā arī kaut kur nāk trakums. Tas man nāk no sievas iemam vienmēr prasa, iemet golu, kāpēc es nepriecājies. Tāpēc es pēdējā laikā cenšos priecāties, jo tiešām es lasīju interviju vai grāmatu, neatceros jau ar Didjē Drogbā. Viņš teica, es pa katru kausu, pa katru uzvaru, pa katru iesisto golu vienkārši priecājos, tā kā tas būtu pēdējais. Jo neviens jau nezin, kad tas pēdējais pienāks, tāpēc pēdējā laikā cenšos ļoti, ļoti priecāties pa visu pozitīvu. Tev Hartlīs ir varbūt teicis mirīgāks es viņš. Netrako vai? Kaut ko tur ir centies ņemties, bet nu, tiešām nu, es spēlēju savu spēli, es uzskatu, tas ir mans hokeja stils, mans treneris var korektēt mani nedaudz, kā man darīt labāk, pareizāk, bet es nemainīšu, teiksim, savu agresivitāti. Man ir jābūt agresīvam, man liekas, tas nes augļus. Ģimene, tētis, hokejs, jūsu dēla hokeja, kā mamma to visu uztvērus? Nu, mierīgi vispār. Es liekas, pa lielam viņai agrāk interesi īpaši nebija. Tad varbūt viņi nāca uz maniem hokejiem, kas bija jaunāks. Savējiem es neļauju nākt, man nepatīk, ka skatājos bērnībā. Ja viņi vienmēr tur stāvēja pie borta un kaut ko auroja, zaķīšu, kaķīšu, tad man tas kaut kā nepatīk. Bet labi, pa brāču, vai mums būs, kā jūs domājat, Latvijas līdzetai sagaidīs BBB vienā maņā? Zin, ka nevajag likt čalim spiedienu, kā būs, tā lai būs. Lai trenējās, jā? Nu, protams. Pasaka, lai... Normāls džeks galvenais, lai izvāk pa džeku. Tieši tā. Jums tagad saliekot abu pieredzes būs kārtīgi un vēl tētis pa vidu kārtīgi un ne? Es pat teikšu tā, ka laikam mēs pat bērnībā nebijām tik tālu aizdomājušies, ka mēs kādreiz varētu spēlēt izlasē, dzīvot vienā istabā un spēlēt vienā maiņā. Tā kā tā aizdomājas, tas tiešām tāds vēsturisks mirklis un to tiešām atcerēšos visu dzīvi. Lai jūs atgriezāties, nu, kā bija smieklīgs virsraksts, pa daļām Latvijas izlases atgriežas mājās. Tā nebija tāda vēl tāda, nu, kā saka, kūciņa, nebija ķirsītas kūciņas, ka pietrūktas, kad atbrauc visus kopā, sagaida milzīgs bars un ka jūs aizējat visu kopā nosvinat komandas vakariņas vai... Pagājušajā gadā tiešām bija ļoti jauka, mēs atbraucām no Ķelnes un bija pilna lidost un tas tā kā pilnīgi deva to, ka mēs tiešām netikām ceturtdaļu finālā, bet cilvēki mums tiešām atbrauc atbalstīt lielās grupās, jo viss lobijs bija pilns ar cilvēkiem sagaidīšanu. Šogad laikam tas pietrūka, tas tiešām 2000. Gadā, kad atbrauc izlase no St. Petersburgas, vispār bija parāde ar atvērto autobusu. Mums nebija tāda, bet nu nekas. Varbūt tas viss pat rāk un tas jāatstāj nākotnē. Iespējams, mēs esam atraduši to panākumu atslēgu. Tas vēl bija, ka jūs lidmašīnā sēdējāt, mēs rādām nākamo video, Elvis Mirzļīkins tur bija sagādājis gardumus vai... Gunārs Skorcovs. Gunārs Skorcovs tomēr, jā? Nu jā, tad Elvis Mirzļīkins bija ielicis vienkārši savā Instagramā šos te kūkaiņas sisteņas, kas tur vēl bija, jūs nopravējāt? Tā ir aizemes laikam, Gunāram atvedu pazīstamā. Tur bija... Nu? Nu, es centos vienu paņemt, bet man tas bija kaut kas pārāk retur. Tas bija, nē, tas bija kaut kas pārāk. Viņiem ir sakaltuši, jā, bet sāļais vai saldais tas bija? Nē, visi viņi džekit, kā teica, ka labi garšo. Vai visi nopravēja? Nē, nē, tikai tur... Robert, tu? Nē, es līdmašīnas priekšā sēdēju, tā kā es pat nezināju, ka tāds pasākums notiek. Nē, nekās tas patīkams nebija, tas tā kā, nē. Barojos labi čempionātā? Man patīk. Ir bijis labāk, droši vien ir bijis sliktāk, bet... Pa lielam, ja tu ēdi divas nedēļas vienā vietā, tad skaidrs, ka tik apnīka tās sēdienas, tāpēc federācija veidoja mums vakariņas, mēs braucām ārpus viesnīgas, sēdām vakariņas, un tādā ziņā tas bija ļoti forši. Atgriežoties pie tiem sapņiem, ko tu teici, ka grūti noticēt, maz būdām spēlēsiet lielā izlasē un tamlīdzīgi, bet tomēr tas hokeja ceļš jums abiem ir bijis tomēr atšķirīgs. Ir paspēlēts Amerikā, tu Dinamo tagad citā komandā, bet kur šitas jūs īstais ceļš? Vai jūs esat visu izdarījuši pareizi, pieņemsim, domājat par saviem klubiem un tur, kur jūs pagaidām spēlējat? Teiksim, tā pareiza ceļa nav, bet, kā saka Oskars Cibuļs, ka sapnis ir dzīvs tik ilgi, tikmēr, ka tu esi dzīvs un spēlē hokeju. Tā kā noteikti tie sapņi mums katram, varbūt Robertam, man jau tagad ir atšķirīgāk savādāk, bet tie ir mūsu sapņi, un kad viņi piepildīsies, es jums obligāti, jūs būsiet tie pirmie, kas jums pateikšu. Bet tu aizbrauc uz Ameriku, un daudz arī šīs izlases jauno čaļu, tas ceļš ir tā kā virzīts uz Amerikas Savienotajām valstīm. Tev tur neizdevās noturēties. Vai tu vari atbildēt uz tagad uz to jautājumu, kāpēc neizdevās? Kas bija? Es uzskatu, ko nozīmē, jā, es NHL neiekļuvu, jā.
bet vai tas nozīmē to, ka es nenoturējos, man bija tāpat piedāvājums šovasar atgriezties tur spēlēt AHL-ā un es izdomāju palikt Eiropā, tāds bija lēmums, vai tas bija pareizs lēmums, kas to lai zina, tikai nākotnē to radīs un tiešām tā pareizā ceļa nav, to nekad nezinu. Ko Braška saka par šito, te, ka jāatgriežas apkārt? Varbūt tur sisties līdz galam? Tu jau var vienu gadu bija Teksasā, vai ne? Jā. Viņam bija atgriežas šogad atpakaļ. Tas, ka, teiksim, tev šo sezonu varbūt nav iekārt tāda iegājusi tā, kā varbūt tu plānojies, jau neko nenozīmē. Bet uz doto brīdi, tajā brīdī viņam bija jābrauc uz Eiropu, jo tur tajā brīdī nevajadzēja palikt. Un tas, tie cilvēki, kas ir hokejā, tie saprot to situāciju. Un visi tie, kas ir gājuši tam cauri, viņi pateiks to, ka tajā brīdī tur nevajadzēja palikt, vajadzēja brauc uz Eiropu. Un tas ceļš jau neaizverās. Ja tā Eiropā labi spēlē, tad gan no Vācijas, gan no Čehijas, gan no KHL, gan no jebkuras cits Eiropas līgas var tikt turien atpakaļ. Un pat aiznos turien. Tev par 10 punktiem vairāk nekā pagājušajā sezonā regulārajā turnīrā Čehijā. Un tieši piespēles vairāk par 10. Dāsnāks es kļuvis saistībā pagājušajā sezonā? Man liekas pat vairāk, pa 13. Man bija pagājušajā gadā 37, šogad 50. Es domāju, ka varbūt komandas modelis mazliet izmainījās sakarā to, ka pagājušajā gadā mums bija tāds stiprāks sastāvs, teikt, un tad šogad varētu teikt, ka uzbrukums vairāk bija būvēts ap mani. Man bija lielāks spēles laiks, lielāka, vislielākā loma komandā no uzbrucējiem, un tāpēc, es domāju, arī tā rezultāta bija augstāka. Nākamā sezona abiem ir skaidrs? Nekad jau nebūtu skaidrs, bet vēl jau laiks ir, tā kā dzīvosim, redzēsim. Kaut kāda kustība notiek. Bet pasaules čempionāts pienes, vai ne? Šīs te visas labās spēles, ne tikai jums, bet daudziem spēlētājiem. Zin, kā es teiktu pa lielam tā, ka daudz tev pateiks uzreiz 99%, ka pasaules čempionāts tev līgumu neiedos, bet no otras puses var pateikt to, ka teiksim, es runāju savā klubā, es saku, ko es tik maz leģendārs, viņi saka, mēs nezinām viņus, mēs nepazīstam tirgu, mēs nepazīstam latviešu, teiksim. Bet, ja tu aizbrauc un tu, teiksim, apspēlēt, kā mēs pagaidām apspēlējam slovākus, ja, tu apspēlē tos pašus dāņus, vāciešus, tad arī tu uzreiz sācis, viņi sāka saprast, ka latviešus arī var ņemt un ka latvieši dara un ka latvieši ir okay. Un ja tu esi izlases līmenī, ka tu esi okay spēlētājs, tāpēc tas varbūt kādam konkrētam spēlētājam neko neiedotas čempionāts, bet kopsumā to bildi tā kā padara skatāmāku. Nu, redz, pēc 9 gadiem Latvijā tā kārtīgi lika atgādināt par sevi pasaules čempionātos, iekļūt 4. finālā. To atvērto, to lielo smuko autobusu ar jumtu, ja? Mēs vēl sagaidīsim Rīgas brīvības ielā, kad braukšiet cauri. Galvenais, lai jūs vēl to uzspējat izdarīt. Un paldies par pasaules čempionātu. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Paldies, ka vispār tik daudz sniedzat intervijas. Tas tāds vēl viens darbs jums ir, bet tagad pelnītā atpūtā jau pavisam drīz abi dosies. Un tā kā kārtīgi atpūtieties un tad jau gatavojamies nākamajai sezonai. Paldies, vīri. Mēs pēc reklāmas būsim apakaļ, protams, ar hokeju.